Bet Latvijā labdarības organizācija Ziedot LV sadarbībā ar Turcijas vēstniecību Latvijā un biedrību Tavi draugi ir sākuši labdarības akciju vācot līdzekļus Turcijas zemestrīcē cietušajiem. Ziedot var gan naudu, gan arī apģērbu un citas noderīgas lietas bez pajumtes palikušajiem. Turpina Madara Līcīte. Turcijas vēstniecības darbinieki biedrības Tavi draugi noliktavā Ventspils ielā palīdz šķirot apģērbus un apavus, kuri jau tuvākajā laikā nonāks Turcijā. Lai taupītu resursus un ziedojumu nebūtu jāpāršķiro, Turcijas valdība aicinājusi ziedot jaunas mantas. Turcijā šobrīd ir vairāk nepieciešams siltas segas, sildītāji un teltis, tās lielās ziemas teltis, kur cilvēkiem patverties no augstuma. Kāda pārtika? Pārtika, jā, pārtika, kurai nav nepieciešama īpaša uzglabāšanas apstākļi, varbūt bērnu pārtika, sausā pārtika. Ziedojumu vācēji novērojuši, ka cilvēka atsaucība aug no dienas dienā. Līdzekus ziedojumiem cilvēkiem Ukrainā palīdzība tiek nodota arī zemestrīcē cietušajiem. Ja pirmajā dienā mums savācās aptuveni pusotra paleta ar ziedojumiem, tad šobrīd tās jau ir divas pa trīs paletes. Tā kā cilvēki tiešām iesaistās un nes ļoti daudz lietu un arī zvanu un jautā, kā viņi var palīdzēt un kādas lietas nepieciešams mums atvest. Ziedojums Turcijā bez maksas solījis nogādāt Turcijas nacionālā aviokompānija. Šobrīd tiek meklēta lidmašīna, kas varētu paņemt visu šos saziedotās lietas no Rīgas un aizgādāt uz Turciju. Tā kā pagaidām mums vēl nav zināms datums, kad tas notiks, bet ceram, ka ļoti drīz. Ziedojums var nodot Ventspils ielā 50 no pirmdienas līdz sestdienai no 10:00 līdz 18:00. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.